Šī gada 1. jūnijā apritēs 10 gadi, kopš Latvijā spēkā stājusies ceļu satiksmē pārkāpumu uzskaits punktu sistēma, jeb tautā sauktā soļu punktu sistēma. Šobrīd ir pieņemti jauni likumi, kas izdara diezgan būtiskas izmaiņas šajā te pārkāpumu uzskaits punktu sistēmā. Patiešām pēc 10 gadu sistēmas darbības ir ministru kabinetā pieņemti grozījumi, kuri paredz diezgan būtiskas lietas vadītājiem. Un jāsaka, ja vērtējam sistēmu kopumā, tad sistēma tiek vienkāršota, būs daudz saprotamāka noteikti arī pašiem transporta līdzekļu vadītājiem, un arī ceļu satiksmes drošības direkcijai būs vienkāršāka kārtība reģistrēšanai, dzēšanai, pārkāpumu uzskaites punktiem. Līdz ar to visiem no tāda kopējā viedokļa skatoties būs daudz saprotamāk. Bet ir arī lietas, kuras ir ar tādu pātakas piesitienu, jāsaka, priekš transporta līdzekļu vadītāji, jo sistēmu padara atsevišķās pozīcijās nedaudz stingrāku. Un ja mēs runājam par šām stingrākajām pozīcijām, tad šeit ir jāatzīmē divas lietas. Ir vairāki pārkāpumi, par kuriem papildus tiks reģistrēti pārkāpumu uzskaites punkti, un tā ir, piemēram, transporta līdzekļu vadīšana bez obligātās civila tiesiskās apdrošināšanas, kur būs reģistrēti divi pārkāpumu uzskaites punkti. Par to, ka transporta līdzeklis tiek vadīts ar tumšiem stikliem, jeb ar šo neatbilstošo pārklājumu uz stikliem, tur būs viens punkts. Par tehnisko apskati, ja līdz šim bija viens punkts, tad turpmāk būs divi punkti. Tieši tāpatās būs viens punkts par transporta līdzekļu vadīšanu ar neatbilstošu protektoru dziļumu, jeb ar riepām, kuras ir bīstamas no bojājuma viedokļa. Kā arī viens punkts tiks piešķirts transporta līdzekļu vadītājiem, kuri neatļaut izmanto sabiedriskā transporta braukšanas joslu. Otra būtiskā lieta ir, no 1. jūlija tiks ieviests jauns ietekmēšanas līdzeklis, braukšanas uzvedības korekcijas klase. Tas ir jauns ietekmēšanas līdzeklis, kuru vajadzēs apmeklēt cilvēkiem, kuri pēc izdarīto pārkāpumu raksturojuma faktiski ir definējami kā agresīvi braucēji. Kurš to definēs? Šo definēs ceļu satiksmes drošības direkcija, vērtējot pārkāpumus, ko cilvēks ir izdarījis. Tur nebūs vienkārša sistēma, tas nenozīmē, ka man ir obligāti jābrauc agresīvi, un pēc Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeksa mani sauc pēc viena panta tikai par agresīvo braukšanu, bet tur sakritīs vairāki pārkāpumi. Teiksim, tā būs gan agresīvā braukšana, gan vienkārša ātruma pārsniegšana, gan neatļauta luksofora signāla šķērsošana un tā tālāk. Metodika šobrīd tiek izstrādāta, un 1. jūlijā psihologi sadarbībā ar CSDD būs gatavi šos kursus jau ieviest dzīvē. Es pareizi saprotu, sasniedzot 8 sodu punktus, pārkāpumu uzskaits punktus, CSDD būs kāda komisija, kas izvērtēs, vai tev pa labi pie psihologiem vai pa kreisi, vienkārši klausīties teoriju un atsvaidzināt savu zināšanas. Un ja šos kursus neapmeklēs, plus 2 punkti. Kas, starp citu, jaunajiem vadītājiem nozīmēs jau vadīšanas tiesību aizliegumu? Ļoti precīzi. Tieši tā arī būs. Un psihologi strādās ar šiem cilvēkiem, jo šiem cilvēkiem jāizstāsta un jāmēģina saprast, kāpēc viņiem ir tāds stress piedaloties satiksmē, kāpēc viņiem ir tāda agresija piedaloties ceļu satiksmē, jo tas, protams, atstājas likt ietekmi uz kopējo satiksmes plūsmu uz citiem transporta līdzekļu vadītājiem. Ja mēs runājam par tām labajām lietām no noteikumu spēkā stāšanās brīža, cilvēks, kurš vēlas laboties, pat nesaņemot paziņojumu par to, ka viņam ir 8 vai 12 punkti un kad viņam jau ir obligāti jāierodās uz ietekmēšanas līdzeklis, ir jāapmeklē, tā teikt, ja var izteikties, tad no 4 punktiem cilvēkam, kam ir reģistrēti 4 pārkāpumu uzskaites punkti, būs iespēja laboties brīvprātīgi. Tas nozīmē, ka, ja man ir reģistrēti 4 pārkāpumu uzskaites punkti, es piesakos uz kursiem, aizēju noklausos šos kursus un es varu dzēst 2 pārkāpumu uzskaites punktus. Pie 12 punktiem jau ir eksāmens. Jā, pie 12 punktiem tieši tāpatās, kā bija līdz šim, arī turpmāk ir obligātais eksāmens, gan braukšanā, gan transporta līdzekļa teorija jānokārto. Un jaunajiem vadītājiem, protams, 12 punkti, kā arī līdz šim, vispār netiek pieļauti sasniegt, jo tad, kad ir reģistrēti 10 pārkāpumu uzskaities punkti, jau iestājas tiesību izmantošanas aizliegums uz gadu, un transporta līdzekļu vadītājiem, kam stāsts ir lielāks par 2 gadiem, šis aizliegums iestājās sasniedzot 16 punktus. Varbūt tās, jāsaka, tāda tehniska izmaiņa, kura jebkurā gadījumā atstās diezgan pozitīvu ietekmi arī uz transporta līdzekļu vadītājiem,
ir lūk, kad persona ir sasniegusi maksimāli pieļaujamo pārkāpumu uzskaities punktu un ir reģistrēts tiesību izmantošanas aizliegums. Ja līdz šim noteikumi paredzēja, ka piemēram par pārkāpumiem, par kuriem reģistrēja 8 punktus, viņi bija spēkā 5 gadus, tad šobrīd noteikumos ir izdarīta izmaiņa, kura paredz, ka reģistrējot tiesību izmantošanas aizliegumu, visi punkti tiek dzēsti. Piemēram, dzīvē liecina, ka tomēr parādās tādi virtuozi vadītāji pēdiņās, kas maksimāli pieļaujamo punktu, sodu punktu skaitu atkal sakrāja. Kas tad notiekās? Atkal viss dzēšas un atkal viss no jauna? Šeit ir vēl lielāka bardzība attiecībā pret šiem vadītājiem. Ceļu satiksmes likums nosaka, ka ja transporta līdzekļa vadītājs 10 gadu periodā, kas tomēr ir ļoti ilgs periods, divas reizes sakrāja maksimālu pieļaujamo pārkāpumu uzskaites punktu skaitu, tad šai personai tiesības tiek atņemtas pavisam. Kas nozīmē to, ka tikai pēc 5 gadiem personai ir iespēja iet uz autoskolu un uzsākt transporta līdzekļa vadīšanu tiesību iegūšanu no jauna. Vai es palaidu garām, vai mēs nepateicām pirmo reizi iestājoties maksimālam punktu skaitam, sasniedzot maksimālo punktu skaitu un iestājoties aizliegumam, un kad tās nulējās tie punkti, vai kā tad atgūst atpakaļ tiesības? Arī caur autoskolu vai vienkārši iet uz CSDD kārto eksāmenu? Pēc pirmā tiesību izmantošanas aizlieguma persona iet kārtot eksāmenus, tad nav jāapmeklē autoskola. Tiesību izmantošanas aizliegums tiek noteikts uz 1 gadu, paējot šim termiņam. Cilvēks nāk kārto eksāmenus, viņam ir atlīšķos gadījumos arī medicīniskā pārbauda pirmstermiņa veselības, ja tas ir saistīts, piemēram, ar pārkāpumiem, kas ir alkohola reibumā izdarīti, un atjaunot tiesības nokārtojot eksāmenus pamatā. Sekojot mūsu raidījumiem, mēs par šo tēmu noteikti vēl stāstīsim, un lai arī Golubeva kungs teica, ka pasākums ir vienkārši, es domāju, te ir ko padomāt un iegaumēt.